Ar vēlmi nosvinēt savas sapņu kāzas, šovam pieteicās 2200 pāri. No visiem pretendentiem tika izvēlēti 3 pāri, kuri kāzu rīkošanai saņēma 7000 eiro. Mēs nolēmām piešķirt jums 7000 kāzām. Jā! Ir tikai viens, bet pāri kāzu rīkošanā piedalīties nedrīkst. Viņiem pat nav ļauts izteikt savas vēlmes. Un Kleito arī es nevaru pat izvēlēties. Viņu kāzas rīko vecāki, radi un draugi. Они хотели шоу, будет им шоу. Ar kāzu rīkotājiem pāriem sazināties ir stingri aizliegts. Mēs te atpūtīsimies. Ģimenes jau ķērušās pie organizēšanas un izlēmušas, kur pāris svinēs kāzas. Kāds būs kāzu transports un kas svinībās tiks celts galdā? Apakšā būs rosols, bet pa virsu palma. Šodien ģimenēm jāvienojas par kāzu vadītāju un muzikantiem. Agnese un Raitis sapņo par netradicionālām kāzām. Lidmašīnā varbūt tās. Viņu kāzas par tradicionālām nenosauks. Radi lēmuši, ka tās notiks iecavas viesunamā havajiešu stilā. Priekš manis tas liekas, biedrodiet, laucinieciski. Pāris par savu radinieku idejām nav sajūsmā. Viņi grasās mums tur reāli laulāt? Kas viņi galīgi ir? Es nezinu, viņi galīgi aptaurējušies laikam ir iespējuši sienā. Es nezinu, mammas viņi mētā ir bērnībā. Labi, labi. Šodien ģimenes atkal tiekas iecavā, kur Agneses mamma un vecmāmiņa sarunājušas tikšanos ar kāzu vadītājiem. Agneses mamma Dace strādā valsts iestādē par uzskaitvedi un uzskata, ka ar kāzām meita varēja pagaidīt, bet respektē Agneses lēmumu. Agneses vecmāmiņa Dzintra, pensionēta inženiera, tieši mūsdienīgajai Omei Agnese kāzu rīkošanā uzticas visvairāk. Tradīcija par to, kad mēs paņemam tos 7 pārbaudījumus, labi, mums nebūs, teiksim, 7 tilti, bet viens tilts ar 7 pārbaudījumiem. Manīgi teica, ka vienā tiltā 7 tradīcijas, kas nebūs 7 tilti. Bet izslēdz ārā šito seju, labi, tagad. Negribējam vienkārši. Havaju stilā ir domat to visu. Pušos ir havaju stilā. Jā, un tad pašas kāzes. Nē, tas ir viņa pusversijas. Es domāju, ka pagaidu formēšana, taču ir havaju stilā. Labi. Tās izklīzes. Kā mums vajadzēs izdarīt kā viesiem? Nē, es vienkārši domāju, ka droši vien ir, kad varētu būt drīzāk klasiskākais stils. Labi, tad noformēšanu tā arī mainīsim. Nē, nu kāpēc noformēšana jau netraucē? Man tās pārunas vispār nepatīk. Nepatīk ideja. Vispār man tas šķiet mums būs putrā. Nevis kāzās, bet būs galīgi greiziet. Process ir jābūt ir pirmais valsts, jaunais pāris to iesāk. Jā, pirmais pāris arī valsts, jā. Arī viņu jāiemācās, jūs varēsiet iemācīt. O, kāpēc gan ne, lai viņi tajā momentā parādīs un lai viņi mācās. Bet tā ir paša momentā. Jā, tieši tā. Jūs varēsiet kaut kā viņiem palīdzēt, kaut ko ieteikt, nezinu, kaut kādu pagriedzienu varbūt parādīt. Nu, kustēties jau vienalga viņi māk. Iedāvā tādu iespēju. Jums ir doma, tā kā pirms mēs izsludinām pirmo ideju, viņus kaut kur meliņā vēl apmācīt. Nē. Vai tad Kaiva tavās kāzās Agnese nedejoja Raiti? Viņi nemāk dejot? Nu kā, nu kaut ko dejot. Kaut vai to kaut ko lēno deju. Bet uz viņiem viss skatīsies. Bet varbūt viņi uztrauksies un visi. Tas ir improvizācija. Man gribētu vienkārši kaut kādu smuku deju, vieglo, ar kaut kādam vienkāršiem elementiem. Tā. Pagrieziens. Viss, jā. Jā, nevajag atrakcijas, nevajag vadīt, nevajag mičot, nevajag... Vai mūzika. Kam vajag vakar vadītājus?
Man tieši vajadzēs, es domāju. Tikko mamma teica, ka atrakcijas nevajag spēles. Un taču uzreiz tāda agresīva paliek, pat mamma Dace arī palika agresīva. Nu labi, labi, es klausīšos, labi, paklausīsim mūsu variantu, pēc tam jau klieksim. Tad sēdēs viņi pie galda līdz 12. Vakarā. Jā, ko viņi darīs? Ēdīs un dzers? Nu nevar stāvēt zviedru galda veidā kaut kur pa malām vai pa kaut kādām kaktiņiem. Jā, visi. Visi izdomāja to zviedru galdu tagad kā no tā. Nekas jau, to jau var visu labot. Kad nebija tas ēdiens pasūtīts. Nav vēl nekas bija, pasūtīts. Bija. Nu, un tu mammai uzprasīji, cik tas viss bija ēdams? Tad ir jāsaprot un jāizzin tagad par šo īsto laiku, kādas ir havajiešu kāzas, un tad arī viņas no A līdz Z tādas ir jātais. Tad arī mums tad ir havajiešu. Nisколько она меня не заинтересовала, не закрутила, абсолютно. Jūs čigānus vēlaties? Jā, lai viņam būtu interesantāk. Jā. Mēs zinām vienus ļoti, ļoti labus čigānus. Jā. Tos mēs atpat vietējies. Čigāni, es vispār negribu, lai čigāni, man no viņiem vispār ir bail. Un jā, tur atnāks čigāni un darīs kaut ko. Somiņu šitā visi sēdēs turēs, vai ne? Nu, es nezinu. Tagad sēžot un klausoties, ko mēs piedāvājam, jums tā kā liekas, ka tomēr ne, šis neder. Es dzirdu, ka nu kā visiem parastas kāzas. Bet šīnī momentā ir tā, kad mēs esam divas puses, divas mentalitātes un divas versijas, jā, jo mums ir tagad vienkārši jā. Vienu otru pusi atspēkot. Jā, pārvalst, atspēkot. Viņa ideja vispār nesakrīt ar mūsu stilu. Neiet mēs kopā, neiet jā. Ko nozīmē tā mazās čirpas stāstīšana? Viņi galīgi neko nezinu. No pa kaivu runā. Nu jā, no Havais, ko viņi zina? Nu, cik viņi vec, tik viņi daudz zina. Jā. Labi, tagad mēs braucam uz otru versiju, ko piedāvās mūsu, kā saka, raita vecāki. Cerams, ka nebūs ko vietas uzaicināt. Darjas un Dmitrija ģimenes ir ārkārtīgi atšķirīgas. Viņi vairāk uz to uzvērstas uz kaut kādām tādām ezoteriskām lietām, uz ekstrasensoriku. Un mēs tādi realisti, pragmatiki. Tomēr viņi ir spējuši vienoties, ka bērnu kāzas tiks svinētas pilī. Ну, вообще историю эту разом не самое. Очень как бы печально. Kāzās viņi ēdīs torti, par kuras kvalitāti Darjas ģimenei nebija lemts pārliecināties. Kokai, nu, tik liela vērtība nav kā pilī. Par kāzu vadītāju un muzikantiem Darjas ģimenei ir atbildīga Darjas mamma un patēvs. Darjas mamma Natālija, skolas direktore, liela perfekcioniste, kurai nepatīk kāzas to tradicionālajā izpratnē. Darjas audžutēvs Aleksejs, auditors un projektu vadītājs, profesionāls mūziķis, uzstājas kāzās un citos pasākumos, neglābjams romantiķis. Šodien ģimenēm norunāta tikšanās ar kāzu vadītāju, kura strādā komandā ar burvju mākslinieku. Cerams, ka tas nebūs Aleksejs. Šito izgriediet lūdzu, es negribu, lai viņš apainojas. Prieš šo, ja pristājos arī Aleksejai, ja vam zvaņi. Ну, вот эти все конкурсы, конечно же, я напишу, вы можете какие-то вычеркнуть, какие-то сказать, нет, вот это не нравится, больше подвижных, больше интеллектуальных, больше застольных и так далее. Вот туда будут входить и художник, например, и фокусник, да, и диджей. Ну, мы будем смотреть, как по времени. Ну, да, конечно. Мы не можем на художество очень много времени выделить. Нет, это абсолютно, это буквально полчаса. Давай выслушаем предложение, а потом будем думать, на что вы отказаться вы успеете всегда. Да. Вот. Ну, значит, вся эта сумма за всех ребят, скажем так, будет 500 евро. То виня люди дают соли. Но вен спус ман лекс, как отцелекс. Ну, тих дают снему себе, он тих мас пато праса. Тас, ну, kaut kur kaut kas ir tāds vidējs, kaut kāds padvodni kamiņ. Vismai simpatiķina. Jā, cenā simpatiķina. I cenā, i... Jā, sa strany ceny zrāja. Всех артистов еще включить. Да, да, как бы, конечно, хотелось видеть сценарий, да? Конечно, само по себе идея совсем неплохая. Наше предложение на данном этапе очень нравится. Jūtu atbalstu savam domam,
tādā teksta un tādā satura, ko viņa piedāvāja un ko viņa runāja. Man ļoti viņa patika. Turpinājumā skatieties! Ģimenes nevarēs vienoties, kurš vadīs kāzas. 1, 2, 3, 4. Kas balso pa Dmitriju ģimenes variantu? 1, 2, 3, 4. Šajā momentā man liekas, ka tas ir vispār galīgi garām. Radinieki vairs nebūs pārliecināti, ka viņu idejas patiks jaunajam pārim. Ko jūs darīsiet, ka viņa aizies prom? Viņa aizies līdz man braukt virsū. Ar emocijas izslēgt. Un ko darīt, ja naudas visam nepietiks? Ak, Dievs, kur vēl zemāk kris? Pāriem ir aizliegts sazināties ar savām ģimenēm, kamēr radi un tuvākie draugi organizē viņu kāzas. Teik, mēs tur aizbrauksim, mēs vienkārši pazudīsim no turienes. Ģimenes jau vienojušās par kāzu vietu, ēdienu un transportu. Priekš manis tas liekas, nu, piedodiet, lauciniecisku. Šodien viņi tiekas ar kāzu vadītājiem un muzikantiem. Nu, bija tā, ka viņi mūs stipri pievīl. Lai gan kurzemnieki Ieva un Artūrs to vēl nezina, kāzas notiks vietā, par kuru viņi allaži ir sapņojuši. Skrunda muiža? Skrunda smuiža! Tas man liekas osaudas. Viņiem būs arī bezgala stilīgs kāzu auto. Viņi arī grib kaut ko tādu, nu, tādu priklīgu kaut ko tādu. Nu, es zinu, ka viņi grib. Tagad ģimenes satraucas par to, vai naudas pietiks arī visam pārējam. Ja kāzās nav jautra mūzika, tās nav kāzas. Ieva un Artūrs atpūšas viesnīcā Ezeri Siguldā. Pāris bauda burbuļvannu. Ievas un Artūra ģimenes tikmēr tiekas Ventspilī. Tur kāzu muzikantus noskatījuši Ievas vecāki. Tā kā Ieva ir mūziķi, Radi saprot, ka muzikanti kāzām jāizvēlas īpaši rūpīgi. Ievas vecāki vēlas, lai jaunā pāra kāzā spēlētu grupa Zvaigžņu lietus. Ievas mamma Ingrīda, tirdzniecības darbiniece, visu dzīvi bijusi saistīta ar mūziku. Ļoti labprāt organizē dažādas svinības un pasākumus. Ievas audžutēvs Juris nodarbojas ar celtniecību, mīl humoru un uzskata, ka kāzās nevar iztikt bez gurķiem, jo tie ļoti garšo viņa mazmeitai. Ievas vecāku piedāvātās grupas Zvaigžņu lietus sastāvā muzicē un dzied Ievas bērnības draugs Jānis Mihailovs. Mums patīk, kā viņa spēlē, kā viņa dzied, vispār mums patīk ļoti viņa mūzika, vārdu sekot. Un tāpēc mēs izvēlējāmies saviem bērniem, lai skatīsim. Labi, Vai no kādām tāliem nāc viss liekas, tikko elpot sācis. Starp divām pilsaulēm izvēlēties, mīļāko un iemīlēties. Esam bijuši, protams, viņu ballītes. Tās ir vispār neaizmirstamas, godīgi sakot, tiešām, jā. Nu, es varu pateikt, tiešām, nu, man ļoti mīļa tu grupa, ļoti mīļa. Taču varēsiet rīz neatatumā ierasties Skrundas muižā? Mierīgi. Nu, zinot, cevišķi, kad, cik saprot, Ieva precās. Jā, jā, precās, Ieva arī tur. Kā mēs vienosimies pa nautiņām? Tad Zvaigžņu lietus nospēlēs kāzas pa velti. Es negaidīju. Tas bija šoks. Patīkams pārsteigums. Ievas vecāku izvēlētie muzikanti izteikuši ļoti labu piedāvājumu, bet, protams, ģimenēm jānoklausās arī Artūra vecāku izvēlētie mūziķi. Artūra mamma Māra, dzimusi un augusi Liepājā, pēc profesijas pavāre. Mērķtiecīga, tieša un zina, kā sasniegt mērķus.
Artūra tētis Ruslans, elektriķis un mehāniķis, kurš savā profesijā strādā jau 30 gadus. Zina, kad viņam ir taisnība un pieredis, ka tas gadās itin bieži. Artūra vecāku sarunātie muzikanti nav ieradušies uz tikšanos, un centieni viņus sazvanīt nevainagojas panākumiem. Серьезный человек какой-то, если трубку не поднимает целый день. Кто, ну? Нет, Серега? Да кто? Нет, ну, ведь так, он нас стипр пьявил. Мы думали, ну, созвонился, он еще не был отбрал. Ну, ведь так, как был, он, демжал, не цел клаусу. Думаю, ну, не могу сопрести, когда, ну, я был там, например, сорудац, он перед сказал, мы же там, они гайдят, он не цел клаусу. Ну, смуки, ну, это человек, он же так издерас. Ну, я ей приш, ну, варяя отрак, мисс, потек, когда не был все колка. Если он не отвечает, все равно ей неприятно будет, когда ее друзья будут на свадьбе играть. Ну, ко, я мисс, потек, когда звешь мне эту? Протам, тогда, ну, тогда весь, ну, кое, вот, цит издарит. Ну, тогда я варяк на хуйян. Ņemam zvaigžņu vietu? Jā. Oh, jā, ņemam zvaigžņu vietu. Viss balsoja pats? Jā, viss balsojam par zvaigžņu vietu. Nu, tad ko? Tad paliek tā, tad, tad paliek tā. Mēs cerējām, ka neatnāks, un tā arī bija, jā. Agnese un Raitis viesnīcā bauda turku pirti ar īstu turku. Tikmēr viņu ģimenes sākušas kašķēties. Ko nozīmē tāda mazās čirkas stāstīšana? Viņš galīgi tikko nezinu. Vai viņi spēs atrast kompromisu? Man tas šķiet, ka šodien, jā, visi zaudē. Tas ir manā pirma. Agneses un Raita ģimenes ieradušās Rīgā, kur sarunāta tikšanās ar Raita māsas un mammas izraudzīto kāzu vadītāju. Raita mamma Irina, nodarbošanās iekšējais audits, strādā maksimā, hobijs kulinārija, kā apgalvo Raitis, gatavo neaprakstāmi gardas meduskūkas. Raita māsa Kaiva studē uzņēmējdarbību un brīvajā laikā aizraujas ar floristiku. Kaiva ir ne tikai Raita māsa, bet arī viņa labākā draudzene. Cerams, ka nebūs kuviets uzaicināt. Raita mamma, pretēji Agneses vecmāmiņas minējumiem, nav uz tikšanos uzaicinājusi kubieti, tomēr īstu brazīlieti gan. Vēderdējotāji. Ko tu? Jā, es redzu. Raiti, lūdzu. Tu arī lūdzu. Es vispār esmu riktīgi laimīga, priecīga. Tu sēri emocijas izslēdz, lūdzu. Nu. Emocijas izslēgts. Tas ir kā Gabīts laiņi. Man pienīk ar tiem atbalstu. Man esi bombā. Man patīk. Vispār tāds temperaments līdzīgs man. Pat man taši tas acis viņa līdzīgs un deguntiņš, ja? Un vispār kā masīts mana. Man taši ietēs ar viņu varētu dejot visu nakti. Tā, dejotāja redzēja manu sejas izteiksmi, un viņa pilnīgi pienāca man klāt, un sāka pie manīm gandrīz to dejošanas, to mīdīšanos taisīt. Es viņu pavaicāju, vai tad jums cits drēbs ar vēl ir? Es domāju, ka nē. Un viņa teica, jā, es varētu kaut ko uzvilkt. Apakšveļā. Kaut ko uzvilkt. Nu. Mēs meklējam sev didžeju, un kurš vadīs. Okay. Mēs gribējam didžeju. Jā. Jūs varēsiet vadīt un savu didžeju varbūt piedāvāt. Mums kāzas, tā izdomājam, ka Havaju stila. Havaju stila, okay. Mēs visu dekoru uzlīdzīt. Brazīļa stila. Tā doma man likās. Traģiska. Jums ir kaut kāds priekšstats, kāda publika būs un kādi tie viesi tur būs? Jums tas nav zināms. Nu, ne, man nav nekas nav zināms. Latvieši es mīlu visus, viņi parastā dar, viņi man zvana, nu, nedēļa vai 5 dienas iepriekš, Klaus, tev jādara tas un tas. Tā ir pornogrāfija, tur, nu, tur apģērbi ir tik maz, cik
cik tas vien no līdz man pat iespējams. Nu, lai neteiktu, ka kaila. Nu tā, nu, dēja, okei, okay, dēja, vadība, nu, nezinu, tūkstoši. Mm-hmm. Un DJs līdzi. DJ, šovu, visu, dziedāšana, visu dejošana, gan vadība, gan manas trākumas 100% uz vietu visu laiku. Nu, jā, aptuveni tā, jā. Vai jūs variet kā priekšnesumu atbraukt un uztaisīt vienu, divas dejas? Ir iespējams, jā. Nu, tad varam, nu, labi, ejam pa 500. Tas ir lēti variant, tas ir lēti variant. Pa lielam man īsti vienalga, vai tas vienkārši tas vienalga, nav. Tev tu esi gatavs, lai mūsu kāzā dejo striķīšos. Es tev vienkārši jautāju, nopietni. Beidz šito tev uzbāsties. Nu, man ir vienalga, vienkārši vienalga, vienalga. Tāpēc, ka koncepts nav tāds, kā es gribēju. Viss. Darja un Dmitrijs ar bērniem atpūšas viesnīcā Kaķītis. Šī ir pirmā reize, kad ģimene ir kopā tik ilgi, jo ikdienā Dmitrijam jābūt darbā. Darjas un Dmitrija ģimenes līdz šim uzklausījušas Darjas vecāku piedāvāto kāzu vadītājas variantu. Tagad viņi satiekas ar Dmitrija, krustmātes un māsas izvēlēto vadītāju. Dmitrija krustmāte Olga, aizrautīga dārzniece, hobiji, ceļošana un kulinārija. Dmitrija māsa Viktorija, profesionāla rokdarbniece, darina vainagus, svečturus, kāzu glāzes un vada meistarklases. Я много лет еду свадьбу, мне это очень нравится. За годы работы моей я пришла к такому решению, прежде чем рассказывать о том, что мы можем предложить, сначала узнать побольше о самих молодоженах. Я думаю, что они хотят, чтобы свадьба была классическая. Достаточно романтическая и красивая. То есть у нас те все-таки больше акцент сделать для невесты в романтику. Да. Я думаю, что и для жениха тоже. Микс между тостами, поздравлениями от родственников, между небольшими перерывами, танцевальными отделениями и самой конкурсной программой. Компания очень разная бывает. Ну вот это конкурсная программа. Я уже вижу напряжение в ваших глазах. Да. Я очень не люблю всяких неожиданностей. И особенно всяких конкурсных неожиданностей. Мне бы заранее знать, какие по возможности, какие будут конкурсы, чтобы вовремя, так сказать, ретироваться в правильное место. Мам, ну, diemžēl, ar to vadītāju tikšanas reize neveidojas labs kontakts. Kaut gan es neesmu tāda ragana, kura uzreiz ar aizspriedumiem un tādu nostāju, ka nē, man tas nepatīk. Работа моя будет стоить 400 евро. Если вы работаете с музыкантом, то музыкант отрубается на... Если мы работаем с диджеем, это еще плюс 250 евро. Mums, protams, labāk patika Tatjana Todra. Ļoti labi bija, ļoti tāda, nu, atmosfēra ļoti tāda draudzīga, smaidīga, jā, silta, nu tāds bija. Turpinājumā skatieties! Vai ģimenēm izdosies atrast kompromisu? Tu gribi pateikt, ka Raitim patiksies, ka danco šitādi te sievieti priekšā. Jūs apsaukājat par laucniekiem, tagad jūs velkāt no iecavas, vēl kaut kādas skābas tantiņas un taisat tieši laucniekiem. Kāda mūzika skanēs kāzās? Kāzās, es nezinu. Ap 11 tūkstošiem man izmaksāja kāzas, tāpēc es domāju, ka 7 tūkstoši, kuri ir doti šīm kāzām, ļoti par maz. Un vai visi būs apmierināti ar pieņemto lēmumu. Mums arī negribas, lai būtu to teiksim sviņi pēc vakarā viens tad... Es jūs tad tā kā pūču. Pāri, atšķirti no savām ģimenēm, atpūšas,
kamēr radi organizē viņu kāzas. Es tev vienkārši jautāju. Šito tev uzbāsties, man ir viena nauda. Šīs dienas uzdevums ir atrast kāzu vadītāju un muzikantus. Cerams, ka nebūs kuviets uzaicināt. Ģimenes jau satikušās ar vairākiem kāzu vadītājiem un muzikantiem, nu viņiem jāpieņem kopīgs lēmums. Dekorācijas būs no iepriekšējām kāzām. Ak, Dievs, kur vēl zemāk krist? Agneses ģimene vēlas kāzu vadītājus no Iecavas, kuras piedāvā vienu tiltu un septiņas tradīcijas, kā arī čigānus. Raita ģimenes izvēle kritusi uz brazīlieti Vanesu, kuru var ne tikai novadīt kāzas, bet arī tajās uzdejot. Pēc tikšanās ar Vanesu starp ģimenēm izceļas strīds. Tu gribi pateikt, ka Raitim patiksies, ka dancel šitādi te sievieta priekšā. Raits nemaz nenāks uz kāzam. Protams, ka nepatiks. Nenāks uz kāzam, Raits uz šitādam. Raits nepiekrīt visu, ko māsa dara, ko runā. Varbūt viņiem viedoklis neskrīt ne ar vienu no mums, bet šā vai tā mums ir kaut ko jāizdara, kaut ko jāuztais. Tad neiet jau runa par, mēs jau nezinām, ko viņi grib. Kaiva, kādas tu esi iedomājis, brāļa kāzas? Es īstenībā līdz galam nezinu. Tev ir ļoti liela pieredze? Iet, nu, kādā ziņā? Nu, savas kāzas es jau pat rīkoju. Nu, un kas no tā, kāds rezultāts ir? Kāds normāls rezultāts. Cik tev ir gadu? 24. Un cik ir brālim? 23. Nu, tad redz starpība, jums saviem diviem vienāds vecums ir. Nu. Bet tavs brālis ir pavisam savādākās domāšanās, pavisam kāzāk. Sība, es vienkārši redzu, ko jūs gribat. Jūs apsaukājat par laucniekiem, ka baļķu būda, labi, piekritāt, ka baļķu būda. Un tagad jūs velkāt no Iecavas vēl kaudas skābas tantiņas un taisat tieši lauciniekiem. Un bet patiek jau, jums viņa... uzpļauties. Ā, nu gribēt tur, lai Nē, jums... Tad visi jūsu. Jūs teicāt, kad jūs, ka mēs piekritām par Iecavu, ka jūs nākošajā reizē tiekāpsaties. Tas, tas ir brazīļu stils. Jā, tur ir brazīļu efekts. Stilu es nevaru pieņemt, jo man ir cita kultūra. Kā es to varu pieņemt? Kultūru es nevienam neatdošu savu. Ko jūs darīsiet, ka viņa aizies prom? Viņa aizies prom. Man braukt virsū, es ar bērnu stāvu jau sāka raudāt. Nu, tu nu tad attiecīgi nevajadzēja tā uzbāsties ar to domu. Prosti načilsi kakoj-to krīk, nervi, с ума сойти, просто обвинение друг другу. И Кайва поворачивается и уходит. И думаю, боже, ну все. Viņa var aiziet ar bērnu. Uz bērnu nekliec. Es nekliec uz to. Kliedzi. Šodien tu uz visiem kliec. Agresīva. Мы эмоциональные, мы можем пнуть дверь, да? А с их стороны так все хорошо, так гладко, и тут вдруг с их стороны такая грубость. Ņēmi savu brazīļu dēju, un tad mēs skatīsimies, kā tas būs viss. Un kā tas viss tālāk parādīsies Latvijā. Nē, ņēmi savu latviešu. Nu, tagad tu uztais tādu, ka pārmetu. Ņēmi savu. Dace, nu, jo-majo, ты взрослый человек, что ты кричишь на ребенка. Я на твоего ребенка никогда не кричала. Es tavus bērnus nebežu. Bet, protams, bet man bērni neviens nelaca acīs pretīm. Tavi bērni lec man acīs. Un tas, kas viņai neiziet pēc viņa prāta, viņa labāk pagriežās un aizbēg. Nu, zaudēt negrib. Gandrīz iekaniem bērnam, lai tas rūt. Es jums piedāvāju alternatīvu tādu. Paņemsim didžeju. Jā. Un vadīs jūsu Dita. Es vienkārši vairāk man bija šaus pārdzīvojums par to, kad viņai maziņš bērniņš ir. Un es domāju, vai viņa to spēs vadīt vakaru? Jautājums ir tas, tev piedāvājums. Vai tu varētu novadīt kāzu vakaru? Iecavā kāzu. Kāzu vakaru? Visu vakaru? Jā. Jā. Visu vakaru pilnīgi. No četriem. Es nezinu, vai visu vakaru es varu... Viņiem bērns maziņš ir. Tad šeit. Nu, man ir mazais bērns, bet, nu, ja jūs mani atbalstat un tā kā... Un kā tu domā, stundiņu mēs Vanesi pasauksim. Tu varēsi nu, visu savā programmā ietīt, pieņemsim, no 9 līdz 10, lai viņi padejo padziedi. Un, jā, viņi tikai pa to stundiņu paņems 500 eiro. Tā kā rēķini, cik tu pa savām stundiņām var paņemt? Apsaukā mums par lauciniekiem, jā. Pēc tam mēs neko nesaprotam, neko nezinām. Bet labi, bet tu arī, jā, tu tāds smalkais stils uzvedēs godīgi. Kāpēc jūs tik viegli uzķeraties uz to? Jā. Kāpēc tu tik viegli piekāpies tam? Nu, ko tu? Es negribu havais. Es gribu pateikt to, ka jāsaprot to cilvēku, viņa izpalīdz, kā tāpēc, ka viņa ir māsica.
Nu, to es saprotu. Ja. Bet tas ir ļoti liela atbildība. Tu nesaproti, ka viņai ir divi bērni. Šajā momentā man liekas, ka tas ir vispār galīgi garām. Jo es tagad neko nesaprotu, kā tas viss izskatīsies. Dite, nekas, manasai 500. Nu, par to jau ir arī runa. Ļoti godīgi, vai ne? Ļoti godīgi. Manas garam. Nē, viņa manas garam. Efektu manas rada 1-5 minūtes. Un šodien Dace arī bija tāda nervoza un agresīva. Protams, viņa arī gribēja. Nu, vinne, it kā. Nē, man tas šķiet, ka šodien, jā, visi zaudē. Tas ar mani apmirni. Tāpēc, ka viena zaudēt negribu. Piemēram, DJ un Ditu, ja? Jā. Es par. Jā, DJ un Ditu. Kurš vēl? Jā, es ar. Mēs par. DJs un Dita. DJs un Dita. Jā. Es uz kazām nenākšu. Tūlīt ģimenes tiksies studijā, lai pieņemtu izšķirošos lēmumus. Ja viņi nevarēs vienoties, būs jābalso. Ievas un Artūra vecāki ir vienojušies, ka kāzās spēlēs grupa no Ventspils Zvaigžņu lietus. Tagad studijā katra ģimene prezentēs savu kāzu vadītāju. Tas ir kāzu vadītājs tagad no jūsu puses, jau atnācis, un Aigars lūdzu nāk sevi iepazīstina arī Ievas vecākiem. Man sauc Aigars Maguns, jau vairāk kā 10 gadus vadu korporatīvus pasākumus, dažādas svinības, svētkus, kāzes. Tā kā ir diezgan pieklājīga pieredze. Cik es saprotu, šoreiz termiņi diezgan īsi ir. Jā, visam jābūt ļoti strauji, jā, dinamiski un pozitīvi un kvalitatīvi. Kādas ir izmaksas, ar kurām mums jārēķinās? Man ļoti patīk šis jautājums. Tas ir ļoti taktisks jautājums. Jā, nu šoreiz jā. Tas ir jāzina. Jā, mums tas Es domāju, tas ir atkarīgs no klientu vēlmēm un iespējām. Jā. Bet jūs būtu gatavs parakstīties arī par 100 eiro, piemēram, ja tas ir mūsu plauktiņš? Parakstīties par 100 eiro? Tas ir tāda cena? Nu, es jums jautāju. Jā, nu es nezinu. Es domāju, ka tas ir atkarīgs no daudziem faktoriem. Pirmkārt, aizņemtība. Jā, tajā brīdī, nu, es, piemēram, kā vadītājs esmu brīvs. Kāpēc ne? Aigars tāds ļoti galants vīrietis. Varēja redzēt reiz, kad bija moderno deju rūdījums stājā. Jā, stājā. Mugurkauls bija izslīpēts līdz pilnībai. Lūk jums arī otrs kāzu vadītājs, jeb vadītāja, Elizabete. Es domāju, paldies, jā, jūs viņu zinat, jums tikai jāiepazīstina Līgavaiņa ģimene ar Elizabete. Uz priekšu. Kā saprotiet, ja jūs nevarat atļauties tādu zvaigzni, mēs esam ļoti līdzīgas, kā redzat, ja? Tad iespējams mani. Es esmu nākamais variants, es baigas. Viņi nedaudz vecāki par mani, bet tas nekas. Nu, sveiki! Un Ievu un Artūru es pazīstu, vai nav fantastiski? Vairāk mēs pazīstamies ar bērniem, un Ievas un Artūra bērniņš iet manā bērndārzā. Kāzes vadu jau sen, un manuprāt, kāzes ir tāda kā neliela izrāde, kurā jūs visi, absolūti visi, būsiet aktieri. Un kāds ir jūsu izmaksas? Šajās kāzās es esmu piekritusi vadīt viņus pa velti. Paldies! Paldies! Tas ir vispār super. Man vispār bija šoks tomēr, jo es zinu, cik izmaksā kāds vadītājs. Man tiešām bija, kad tas pārsteigums, jā. Es no sākuma nezinu, bet es tā gribēju pārjautāt, ko, bet es jā. Vispirms mēs balsosim par pirmo kāds vadītāju, par Aigaru. Tad Artūra ģimenes izvēlētu vadītāju. Kurš par? Visu cieņu. Opozīcija vienmēr ir veselīga. Kurš par Elizabeti? Ļoti labi. Tātad mēs esam nolēmuši, ka kāzas vadīs Elizabeti. Es domāju, ka labs variants. Ļoti. Tur finansiālā ziņā Elizabetes jau vinnē. Ievas un Artūra radi šodien sarunājuši gan muzikantus, gan vadītāju bez maksas. Tādēļ viņu iztērētā summa paliek nemainīga – 3460 eiro. Darjas un Dmitrija ģimenes ir tikušās ar kāzu vadītājām, bet katra puse ir palikusi pie sava varianta. To, kurš vadīs Darjas un Dmitrija kāzas –
izšķirs balsojums. Nu, esat sveicināti kāzu organizatori. Es saprotu, ka jūsu sejas paliek ar vien nopietnākas, jo atbildības sajūta jūs nospiež, kā es dzirdēju, no vienas puses. Tātad, kā jums klājās ar uzdevumu? Jums bija uzdevums sameklēt kāzu vadītājus un muzikantus. Sāksim ar Darijas ģimeni. Mēs sameklējam vadītāju Irina. Mums ļoti, ļoti patīk. Viņa arī piedāvāja papildus mums didžēja pakalpojumus, florista pakalpojumus, arī burvju meistaru. Un soļi, un tu, un šu, un nu, visu, ko. Nu jā, visu, ko viņa soļi, es, nu, kas, nu, kas tur iznāks, es nevaru pateikt, es nezinu. Nu, u nas bija tože ženšina, ona nenošķika pastarša, ona s baļšim opetam, zavūt jo Tatjana. И если она будет, то праздник будет душевный, да, и именно действительно будет праздник. Ну, такой теплый очень. Душевный, да. Дмитрия Димене байдас но яуна. Вису извелас, но тут та... Tā piedāvājuma, kuru viņiem kāds ieteica, vai kurus viņi jau ir redzējuši paši kaut kādre. Kaut kād, ja. Lūdzu, kas balso par Darijas ģimenes variantu? 1, 2, 3, 4. Kas balso par Dmitrija ģimenes variantu? 1, 2, 3, 4. Tā, dodu jums vienu minūtu. Jums tomēr būs jānonāk pie kopējas saucēja. Честно говоря, ну, откуда мы знаем, что душевно получится? Она довольно печальное впечатление производит. Вика тоже пришла. Как вам понравилась эта девушка, Ирина? Она располагает к себе. Ну, да, она сразу да, располагает она к себе. Она очень хорошо говорит. Она хорошо разговаривает. Она находит общий язык с людьми. Она готова идти на компромиссы. Ļoti vietā. Vai tad pieņem kaut kādu kompromisu? Pieņemam pareizo lēmumu un balsojam tagad par Darijas ģimenes variantu. Nu, nekur mēs tālu neesam tikuši. Mums vēl neizveidojas kopēja komanda, kas strādā uz kopēja rezultātu, lai būtu labas kādas. Nu, tad labvakar, kāzinieki, nu jau kāzu organizatori. Iepriekšējā vakarā, kad mēs šķirāmies, mēs nolēmām, ka jums pa šodien ir jānoskaidro, kas būs kāzu vadītāji un kas būs kāzu muziķi. Nu, laika gaitā mēs noskaidrojam, ka vadītāji nebūs. Un ņemot vērā to, ka iepriekšējā vadītāja bija ar muziku kopā, tad muzika arī nav. Bet ir jauns vadītājs, Māsica Dita. Tadā! Viss ir labi un mums ir ļoti viņai jāpalīdz. Viņa teica, jābūt atsaucīgiem un jāpiedalās visās spēlēs. Tad tas kāzes aiziet. Mums joprojām būs havaiešu stila kāzes. Mums būs viesiem šādas te virtenes, nu, dažāda tipa. Viss būs arī izdekorēts viesunams. Es jau sazvanījos pa šito visu laiku paspēju sazinīties ar viesunam, visu nokārtot, noskaidrot. Mums tas uzkārts tā kā zirgam auzes. Viņš to tas vītne būs un mūsu noformējumi, jā? Precīzi pasaka, kāds ir. Vispār varētu Arti noklupēt par to, ka viņš nobalsoja par havaiešu stilā. Bez tradīcijām, jo es domāju, ka Raic un Agnese negrib garas runas un dzejolīšu skaitīšanas un tam līdzīgi. Nu, mēs dosim vārdu Omītei, jo es zinu, ka Omīte sagatavojas pantintosas un dzejoli. Nu jā, es runāšu no burtnīcas. No burtnīcas. No burtnīcas, jā. Nu. Es īstenībā šokā par to, kad ir... Nu, kad kāzes ir, man tāda sajūta tiešām, kad ir kāzes nevis Agnesē, bet Raitim. Ah, tā. Man, jā, man tāds kopējs iespējas rodās par visu. Bet mums nebūs šīs te rozītes ap roku, mums nebūs matos rozītes. Mums arka būs tāda mazāka, kur nevar zirgu cauri iziet. Nebūs margas tiks dekorētas no materiāliem, kas ir palikuši viesu namā no iepriekšējām kāzām. Ak, Dievs, kur vēl zemā krist? Manai māsai kāzas vēl no iepriekšējā. Man liekas, nu, tas ir kaut kas vienkārši unikāls. Tad es saprotu, ka tik tālu mēs esam skaidrībā tikuši daudz maz ar budžetu esam apmierināti un ar kāzu vadītāju arī, vai ne? Jā. Nu, super. Samai važnāja dļa miņā, štobe дети не ушли со свадьбы, да, чтобы вдруг не получилось так, что им не нравится, да, и, ну, Дита их остановит. Агнесес и Райта Дименес истерējušas 2705 евро.
Darjas un Dmitrija ģimenes jau divreiz balsojušas par kāzu vadītāju, un abas reizes bez rezultāta. Piekāpties neviens nevēlas. Tāpēc lēmuma pieņemšanu viņi atlikuši uz vēlāku laiku, un nu uzklausa muzikantus. Vispirms paklausīsimies, ko piedāvā Darjas ģimene. De forse proprio toccherà per è possibile e mi fa innamorare di te. Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Man patika. Es visu laiku, man bija smējos, man bija smaids. Laikam uzreiz es atgadinājos tas 80. Laika, kaut kad tā uzreiz... Es nezinu, es laikam biešu gulēt, visu laiku tas būs galvā. Tas ir tas tuvākā. Nē, tas ir vienkārši smaids un jūs. Dime, kur kie motīvo, dime, kur kie lasu. Не свадьба, в общем-то, не для пенсионеров, а на свадьбу для молодежи. Ну ко, jums patika? Jā. Nu, vīrietis vidnīgs taču, nu. Taču. Nu, kā bilde. Labākajos gados. Labi, skaidrs, lai būtu objektīva aina, mums ir jādzird otrs. Dašai un Dzimam kaut kas romantisks vairāk. Nu, kaut kāds lirikas. Laikam. Klasisks, jā. Uzskatu, ka labāks. Viņi ir līdzvērtīgi, bet dažāda stila mūzika. Ja mums viss kasdienu saksofons tikai spēlēs, tad pēc tam mums uzpret saksofonu būtu tādu. Nē, tikai ne saksofons. Muzikanti ir uzlabojuši noskaņojumu, un ģimenes ir gatavas balsot trešo reizi par to, kas būs Darjas un Dmitrija kāzu vadītājs. Mēs esam noklausījušies abus mūziķus, noklausījušies abas prezentācijas par sarīkojuma vadītājiem. Tikai mēs neesam izdarījuši pašu galveno, mēs neesam nonākuši pie viena kopsaucēja. Kurš balso par Darjas ģimenes izvēlētajiem vadītājiem? Lūdzu. Brīnišķīgi! Brīnišķīgi! Mēs esam, nu, vismaz vienā pozīcijā. Tā Natālija bija kritītēji vadītāji. Mums arī negribas, lai būtu to, teiksim, sviņības vakarā viens tad... Mm. Jā. Tā, tā kā pūcu. Asimina mama. Labi. Kurš balso par Darjas ģimenes izvēlēto muzikantu? Tik brīnišķīgs vīrietis. Nu, labi. Un kurš tātad balso par Dmitrija ģimenes izvēlēto? Vai, cik skaisti. Nu, sievietes. Vienas vienīgas sievietes. Nu, ko? Jā. Ar to arī apsveicu. Gan kāzu vadītājs mums ir atrast, gan muzikanti. Aplaudiem pašu sev. Darjas un Dmitrija ģimenes no kāzu budžeta iztērējušas jau 3822 eiro. Nākamajā sērijā ģimenēm jānoorganizē vecpuišu un vecmeitu vakars. Visām, kurām zvanījām, nevar. Vai nu balsts ciet, vai nu pļaujumā diena. Ar striptīziem un tur ar skraidāšanu pa pilsētu, nezinu, zaļos kostīmos. Es ceru, ka tas, to es nepiedzīvošu. Es aizbraucu uz savu vecmeiču ballīti un tusējos uz ielas, jo neviena nebija tur. Panākt kompromisu kļūst arvien grūtāk. Jūs aizbrauksiet uz Liepāju un es palieku te ar visām savām problēmām. Mēs savu lēmumu nemainīsim. Tomēr ģimenes un draugi nezaudēs humora izjūtu. Artur, ja tu mani dzirdī, lai tev veicās puķu tirgošanu. Arvien aktuālāks kļūst jautājums, vai visam pietiks naudas. Vai tā glupisti, šo možno nevojti dienga, esi tam, šo to čivo to riežu. Nogriezīsim atkal kaut citur. Krekls būs. Kā iet? Forši. Forši? Kā jums? Tā ceļa vidū stāvot.
Es biju noguris, es biju vienkārši. A maļķīšnieki sev idiot. Tu aizmirs. Ja viņi man šobrīd jau ir pilnīgi.